Ar savu teiksmaino vietas nosaukumu ciemats Ragana ir leģendām un stāstiem apvīta vieta, kas vēlas savu stāstu izstāstīt ikvienam interesentam. Pirmā reģu diena, kas notika 2014. Gadā, raisīja plašas diskusijas sabiedrībā, jo Krimuldas novadā noteiktās dienās tika atļauts burties. Bet kas attiecas uz pasākuma nosaukumu, ar to nav domāts reģu ciemats Alsungas novadā. Izskaidrojums šim vārdam ir pavisam cits. Reģi ir radies no vārda gaišreģis. Un tā kā šī ir tā vieta, kas ir ar nosaukumu Ragana, tad mēs salikām kopā šo te ideju ar to, kad ir šī te tā visu redzošā acs reģis. Pirmā reģu diena bija veltīta mistiskajām būtnēm, kuru vārdā nosaukta šī apdzīvotā vieta – Raganām. Pasākuma apmeklētāji varēja ielūkoties Raganas ciemata teiksmainajā pasaulē un tā vēsturē piedaloties dažādās aktivitātēs un darbnīcās, kas veltītas Raganu tēmai. Pagājušajā gadā jau konkrēti jau runājām par dziedniecību, par tādām ezotēriskām lietām vairāk, par horoskopiem, par astroloģiju. Tad šogad mēs pievēršamies pirtīm. Pirtzinības un arī latviešu senās pirtis un pirts vēsture, pirts viss apuma par pirti. Šī vieta, nekur kartēs, protams, tas nav rakstīts, bet pēc nosaukuma vietējie zin, ka šis ir pirtskalniņš. Un tad mēs arī tāpēc uzaicinājām, mums ir īstas pirtis, lai varētu iet pirtī. Atbrīvošanās no, gan no stresa, gan tāda relaksācija un arī tāda savākšanās. Lai tikai ir ne tikai ķermenis ir tīrs, bet nu, tāda iekšējā pasaule, nu, tāda koncentrēšanās uz sevi, uz savu gara tīrību. Iegādāties pirts kalniņa pļavā varēja arī dažādas pirts lietas – dvieļus, ziepes, linaudekla drānas, arī medu un dabīgo pirtī domāto kosmētiku. Tāpat pasākuma apmeklētāji varēja paši izbaudīt dažādas pirtis, kā arī visdažādākos masāžus un pēršanas rituālus, kas daļai sabiedrības vēl ir sveši, jo latvieši jau kopš seniem laikiem pirtī ir pērušies tikai ar bērzu slotām un pēruši viens otru no visas spēka, taču pērt var arī savādāk. Pēriens ar klūdziņām ir muskuļu izvibrēšana, savilkto muskuļu atbrīvošana, vēnu nolikšana vietā, asinsrites uzlabošana. Es vienmēr klientiem saku, ka jāsit tā, lai nesāp. Tikko kā jūt, ka sāp, tā bišķiņ lēnāk sitam. Sāpīgs īsti nav jēga, jo tad muskuls pretojās. Viņš sajūt sāps, viņš savilkt savalkās un savilkt muskulu pilnīgi bezcerīgi kaut ko viņiem uzlabot. Lielākā daļa cilvēki jau parasti aizmieg šitā pasākuma laikā. Jo kad sit ar vienu kociņu, tad muskuls kaut kā pretojās, bet kad šeit ir uzreiz vairāki desmit, ne? Un kopējā tā vibrācija veido tā, ka tas ķermenis apjūk un viņš saka, viss ir gulēt. Sajūtas ir interesantas, tāda savu veida masāža. Neko vairāk nevar pateikt, jāizbauda nedaudz ilgāk. Pirmo reizi jā, šādā pasākumā ļoti labs, iesaku visiem pamēģināt. Iespēju iet pirtī, kā arī izbaudīt akustisko masāžu ar kārklu plūgām un enerģētisko pēršanu šajā dienā Raganā izmantoja neviens vien pasākuma apmeklētājs. Tāpat ikvienam interesentam bija iespēja iegūt padomus pirts būvniecībā, kā arī radošajās darbnīcās strādāt ar dabas materiāliem, veidojot dažādas pirts lietas. Bet to, kādai tematikai būs veltīta nākamā reģu diena Raganā, pasākuma rīkotājs vēl pagaidām neatklāja.